1941. gada 9. tamūzā pēc ebreju kalendāra sākās Latvijas ebreju katastrofa. No vairāk nekā 93 tūkstošiem Latvijas ebreju tika nogalināti 70 tūkstoši bērnu, sieviešu, vīriešu un sirmgalvju. Vēl 25 tūkstoši ebreju tika ievesti no Rietuma Eiropas un iznīcināti uz šīs zemes. Katru gadu mēs atzīmējam šo piemiņas datumu. Šodien piemiņas pasākums dzīvo gājiens nu jau ir kļuvis par tradīciju. Cienījamie klātesošie, ar šo gājienu mēs godinām visu Rīgas un Latvijas ebreju, kā arī visu pasaules ebreju piemiņu, kuri gāja bojā holokaustā. Šis gājiens ir mūsu atbilde ļaunumam. Labais uzvarēja ļaunumu. 9 тамуза 1941 года по еврейскому календарю началась катастрофа латвийского еврейства. Из более чем 93 тысяч евреев Латвии погибло 70 тысяч детей, женщин, мужчин и стариков. Еще 25 тысяч евреев были завезены из Западной Европы и уничтожены на этой земле. Каждый год мы отмечаем эту памятную дату. Марш «Шаги живых» сегодня это уже традиция. Уважаемые участники марша, этим шествием мы чтим память всех евреев Риги и Латвии, а также всех евреев, погибших в катастрофе. Этот марш – наш ответ злу. Добро победило зло. On Tammuz 9, 1941, the catastrophe of Latvian Jews was started. More than 70,000 children, women and men were killed here. More than 25,000 European Jews were deported and exterminated in this land. Each year we commemorate this date. March for Life, now it is a tradition. Dear participants, by this march we commemorate all Jews of Riga and Latvia and all those killed in the Holocaust. This march is our response to the evil. We celebrate triumph of good over evil. Aicinu kantoru Baruhu Čauskinu, Osnabrikas ebreju kopienu Vācija, nolasīt piemiņas lūgšanu Kadiš un aizdegt piemiņas uguni. Uguni pasniedz Rīgas geto un Latvijas holokausta muzeja darbinieks Grigorijs Stverdlis. Приглашаю кантора Баруха Чаускина, еврейская община Оснабрюк, Германия, прочесть поминальную молитву Кадыш и зажечь памятный огонь. Огонь подает сотрудник музея Рижского гетто и Холокоста в Латвии Григорий Свердли. And now I'm inviting Cantor Baruch Chauskin, Osnabrück Jewish Community, Germany, to say a memorial prayer, Kaddish, and burn a memorial candle. Gregory Svedlik, the representative of Riga Ghetto and Latvian Holocaust Museum, lights the fire.